Sveiciens visiem tiem, kuri no galvas spēja noskaitīt konstantas pi pirmos 100 ciparus aiz komata. Pagājušajā reizē izrunājām par to, kas ir kopa un kādas skaitļu kopas ir. Šoreiz būtu jāizrunā, ko īsti ar tām var darīt. Vispirms mums ir jāizrunā dažus veidus, kādas savstarpēji var būt kopas. Viena no situācijām mums jau ir zināma. Ja kopas B katrs elements ir arī kopas A elements, tad kopa B ir kopas A apakškopa. Pagājušajā reizē izrunājām, ka divas kopas var būt arī vienādas. Un ja kopas var būt vienādas, tad noteikti arī var būt kopas, kurām neviens elements nesakrīt. Kā piemēru varētu minēt naturālus pārskaitļus un naturālus nepārskaitļus. Vēl viena situācija ir tad, kad kopām ir daži kopīgi elementi. Šādu ilustrāciju sauc par Eulera-Venna diagrammu. Šo diagrammu mēs izmantosim arī šodien. Sāksim ar piemēru. Nezinu, cik daudz no jums ir basketbola fani, taču šodien aplūkosim divu basketbola komandu sastāvus. Pirmā komanda ir Latvijas basketbola izlase 2020. Gadā un otra komanda ir basketbola kluba VF Rīga sastāvs 2019.–2020. Gada sezonā. Aplūkojot abas komandas, varam secināt dažas lietas. Viena no tām ir tāda, ka 4 spēlētāji spēlē abās komandās. Tas nozīmē, ka 24 Latvijas basketbola izlases basketbolisti nespēlē basketbola klubā VF Rīga. Man ir jautājums. Cik spēlētāji kopā spēlē abās komandās? Teiksim uz 3. 1, 2, 3, 39. Bet kāpēc ne 43, ja basketbola izlasē ir 28 un VF Rīga ir 15 basketbolisti? Jo ja mēs saskaitam kopā abas komandas, tad mēs šos 4 spēlētājus pieskaitām divas reizes. Ņemot vērā šos secinājumus, aplūkosim, kādas ir darbības ar kopām. Nedaudz pačukstēšu. Kopā ir 3 darbības, par kurām šodien runāsim. Pirmā darbība ir kopu šķēlums. Par kopu A un B šķēlums sauc kopu, kura sastāv tikai no tiem elementiem, kas pieder gan kopai A, gan kopai B. Kopu šķēlumu pierakst kā apgrieztu U burtu. Mēģināsim sastādīt kopu šķēlumu mūsu izrunātajam piemēram par basketbolistiem. Kopā A būs Latvijas basketbola izlase, taču kopa B būs VF Rīga basketbolisti. Starp šīm kopām šķēlums ir tie basketbolisti, kas spēlē gan Latvijas izlasē, gan klubā VF Rīga. Otrā darbība ir kopa apvienojums. Par kopa A un B apvienojumu sauc kopu, kas sastāv no visiem kopas A un visiem kopas B elementiem. Aplūkojot mūsu piemēru, varam minēt to, ka kopa apvienojums tajā ir basketbolisti, kas spēlē Latvijas basketbola izlasē vai klubā VF Rīga. Trešā darbība ir starpība. Par kopu A un B starpību sauc kopu, kas sastāv tikai no tiem elementiem, kas pieder kopai A, bet nepieder B. Pamēģināsim uzrakstīt starpību starp kopām. Tā ir basketbolisti, kas spēlē Latvijas izlasē, bet nespēlē VF Rīga. Aplūkosim katru no darbībām atsevišķi. Ja kopas attēlojam izmantojot Eulera-Venna diagrammu, tad vieta, kur elementi pieder gan vienai, gan otrai kopai, ir pa vidu. Kad runājam par šķēlumu, ir svarīgi atcerēties atslēgas frāzi, kas ir gan, gan. To arī varam redzēt mūsu pierakstītajā piemērā. Taču ir vēl viens atslēgas vārds, tas ir un. Tātad varam uzrakstīt mūsu piemēru arī citādāk. Basketbolisti, kas spēlē Latvijas basketbola izlasē, un basketbola klubā VF Rīga. Šķēlumi jau mēs noteicām, kad aplūkojām piemēru. Tie bija šie 4 basketbolisti, kas spēlēja abās komandās. Kopu apvienojums ir redzams tur, kur ir vismaz viena no kopām. Tas nozīmē, ka Eulera-Venna diagrammā mums ir jāiekrāso abas kopas. Jeb viss, tad, kad runājam par apvienojumu. Tāpat kā šķēlumam, apvienojumam ir atslēgas vārds, un tas ir vai. Mēs varam jebkuru divu kopu apvienojumu uzrakstīt, izmantojot šo vārdu. Piemēram, ja es runāju par basketbolistiem, kas spēlē Latvijas basketbola izlasē vai basketbola klubā VF Rīga, tas nozīmē, ka es runāju par jebkuru no tiem. Mēs varam arī aprēķināt to, cik daudz kopu elementi ir apvienojumā, ja zinām abu kopu elementu skaitu un šķēlumu. Mums no abu kopu elementu skaita ir jānoņem abu kopu šķēlums, jeb tie spēlētāji, kas spēlē abās komandās, jo kā jau runājām, citādāk tiek pieskaitīti divas reizes. Mēģināsim attēlot Eulera-Venna diagramā kopu starpību. Ir teicis, ka starpība ir tie elementi, kas pieder kopai A, tāpēc iekrāsosim kopu A, bet nepieder kopai B. Tātad noņemot nost kopas B elementus, mums pāri paliek tikai diagrammas kreisā puse. Mūsu piemērā tie bija piemēram basketbolisti, kas spēlē basketbola izlasē, bet nespēlē klubā VF Rīga.
To mēs varam aprēķināt šādi. No kopas A elementiem ir jāatņem šķēlums. Aplūkosim trīs piemērus, kuros mums ir jānosaka doto kopu šķēlums – apvienojums un starpība. Pirmajā piemērā kopa ir uzdota šādi. Mēģinām atcerēties to, ko izrunājām pagājušajā video, lai saprastu, kā ir uzdota kopa A. Ir teikts, ka kopa A sastāv no naturāliem skaitļiem, kas ir mazāki nekā 6. Kopa B ir uzdota izmantojot elementus, un tie ir 2, 4, 6, 8 un 10. Sauksim abu kopu elementus Eulera-Venna diagrammā. Redzam, ka abām kopām sakrīt elementi 2 un 4, tāpēc tos nobīdīsim uz diagrammas vidu. Sāksim ar pirmo darbību. Kopu šķēlums atrodas diagramma vidū, tur, kur ir tie elementi, kas ir gan vienā, gan otrā kopā. Mūsu piemērā tie ir 2 un 4. Kopu apvienojums ir visi elementi, kas ir vienā vai otrā kopā. Tātad tie ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 un 10. Kopu A un B starpība ir elementi, kas atrodas kreisajā pusē. Tie ir 1, 3 un 5. Savukārt kopu B un A starpība ir elementi, kas atrodas labajā pusē. Tie ir 6, 8 un 10. Aplūkosim otro piemēru. Šoreiz kopas ir dotas kā intervāli. Šādās situācijās ir ērti izmantot skaitļu asis. Tātad uz skaitļu asu atliksim 4 punktus, jo šoreiz mums ir 4 dažādas vērtības. Uzrakstīsim tās augošā secībā. Redzam, ka mums ir dažādas iekavas, un kopā A skaitlis 5 ir ieskaitīts, kā arī kopā B skaitļi 1 un 9 ir ieskaitīti. Tāpēc šos punktus iekrāsosim. Abus intervālus iekrāsošu. Kopu A iekrāsošu zilā krāsā, taču kopu B dzeltenā. Šis ir viens no veidiem, kā var iekrāsot intervālus. Vēl ir daži citi. Taču šodien izmantosim šādu attēlojumu. Jo šis ir mans video. Mans ieteikums ir skaitļu asī novilkt robežas tajās vietās, kur ir punkti, un katrā iedaļā ierakstīt, kāda krāsa tajā ir redzama. Piemēram, abās malējās pusēs redzam, ka nav iekrāsota neviena krāsa. Skatoties tālāk uz priekšu, var redzēt to, ka ir iekrāsota tikai zila un tikai dzeltena krāsa. Taču pa vidu ir gan zila, gan dzeltena. Šāds iedalījums mums ļauj viegli veikt darbības ar kopām. Kad runājam par kopu šķēlumu, meklējam intervālu, kurā ir abas krāsas. Tas ir no 1 ieskaitot līdz 5 ieskaitot. Kad runājam par kopu apvienojumu, mums ir jāmeklē tie intervāli, kuros ir vismaz viena krāsa, taču der arī tur, kur ir divas. Galvenais, vai ir vismaz viena. Šajā piemērā kopu apvienojums ir no mīnus 3 neieskaitot līdz 10 ieskaitot. Kopu A un B starpība ir tur, kur ir zilā krāsa un nav dzeltenā, tātad mums šoreiz neder vidējais intervāls. Ar starpībām ir jābūt uzmanīgam. Es uzrakstīju, ka starpība ir no mīnus 3 līdz 1, kas liekas saprotam, bet kāpēc 1 nav ieskaitīts? Jo kopa B sākas no 1 ieskaitot, tātad, kur ir 1, tur jau sākas dzeltenā krāsa, kas mums neder. Tas pats ir jāņem vērā kopu B un A starpībā, jo 5 pieder arī kopai A, tāpēc noņemot to nos, starpībā skaitlis 5 nepieder. Aplūkosim pēdējo piemēru, kur atbildes ir jāiesniedz ar vārdiem. Kopa A ir 3 istabu dzīvokļi un kopa B ir dzīvokļi ar malkas apkuri. Lai izpildītu šo piemēru, nepieciešams atcerēties dažus atslēgas vārdus. Izmantojot šos atslēgas vārdus, kopu šķēlums būs dzīvokļi, kuriem ir gan 3 istabas, gan malkas apkure. Šādos piemēros ir ļoti daudz veidi, kā pierakstīt atbildi. Piemēram, šķēlumam varam izmantot otru atslēgas vārdu un, tātad dzīvokļi, kuriem ir 3 istabas un malkas apkure. Vai arī uzrakstīt citos veidos. Katrs no tiem ir pareizs un nevar nosaukt visus, taču varu teikt, ka noteikti nenošausiet greizi, ja izmantosiet mūsu izrunātos atslēgas vārdus. Tas pats arī kopa apvienojumā. Mūsu piemērā tas ir dzīvokļi, kuros ir 3 istabas vai malkas apkure. Kopu starpībā atkal parādās vairāk veidi, kā varam pierakstīt atbildi. Viens no piemēriem varētu būt dzīvokļi, kuriem ir 3 istabas, bet nav malkas apkure. Vēl viens veids varētu būt 3 istabu dzīvokļi, kuriem nav malkas apkure. Un tas pats ir kopu B un A starpībā. Šodien esam izrunājuši 3 darbības ar kopām – šķēlums, apvienojums un starpība, un to, kā tās izmantot uzdevumos. Paldies par uzmanību, spiežiet like un subscribe!